Lai stātos kritušo karavīru vietā frontes līnijā un lai Ukraina spētu noturēties pret okupantu skaitlisko pārspēku, kara sākumā mobilizācijas punktos stāvēja rindas. Tagad to vairs nav, un mobilizācijas temats ir ļoti jūtīgs. Prezidentu ir mudinājusi armijas vadība, prezidents savukārt prasījis papildus pamatojumus. Tad projekts pagājušā gada decembra beigās nonāca šeit, augstākajā radā jeb parlamentā, bet strīdīgo jautājumu ir ļoti daudz, un deputāti vēlreiz nosūtīja projektu pārstrādāšanai valdībai. Tagad tas ir nodots atpakaļ parlamenta izlemšanai. Pirmais lasījums gan ir pieņemts, bet īsti nav prognozējams, kāda būs likuma galīgā versija. Plānos ir sašaurināt personu lokus, kuriem mobilizācija neattiektos, un ņemt karā jaunākus. Pašlaik pieteikties brīvprātīgi no 18 gadiem var gan vīrieši, gan sievietes, bet mobilizācija ir pakļauta vīriešu vecumā no 27 līdz 60 gadiem, un gaidāms, ka varēs mobilizēt jau no 25. Mani zaraz 22 roki. Man tagad ir 22 gadi, tādēļ pagaidām vēl par to nedomāju. Dzīvošu tālāk, un tad redzēs pēc situācijas. Pagaidām likums mani vēl neskar. Bet tā esmu gatavs iekās. Zinu, ka situācija ikdien mainās, un viss var notikt. Nehotīlis būt v armiju, nu? Negribētos iet armijā, bet... Bet ja iesauks? Ja iesauks, tad skaidrs, ka iešu. Ko lai dara? Izvēles jau nav. Ja nepietrīmuju cego, bo... Es to neatbalstu, jo ir ļoti daudz cilvēku, kas savu dzīvi ir veltījuši šai jomai, bet viņi tagad sēž kabinetos un karā neiet. Vai tāpēc jāņem cilvēkus, kas nekad nav turējuši rokās ieroci? No tādiem tik un tā nebūs jēgas. Šobrīd armijā esošie ir mobilizēti beztermiņa režīmā. Jauns papildinājums ļautu ilgstoši karojušajiem atgūt spēkus, arī Vitālijam, kurš tikko apārstējis ievainojumu. Dosieties atpakaļ uz fronti? Jā. Bet redzams, ka ir arī jauni puiši, kas negrib iet, ko jūs viņiem teiktu. Nezinu, no katram jau savs. Tas atkarīgs no katra cilvēka. Karavīri, ar kuriem šeit runājām un kuru dienests neļauj atklāt identitāti, vaļsirdīgi stāsta. Frontē cilvēku trūkst un mobilizāciju ļoti vajag. Tu tam pakījūs, kiki lāzi. Paskat, cik te pa Kijevu staigā, bet ciematos jau visus ir savākuši. Ciematos jau neviens vairs nav palicis, kam iet. Nav ne manu draugu, domāju, ka neviena. Es pats pirmajās dienās pieteicos armijā, un drīz divus gadus esmu. Veselība jau ir piebēgta. Ja tagad došos atpakaļ, es tur nevis no lodas vai mīnas iešu bojā, bet vienkārši no tā, ka vairs nav veselības. Karsti apspriež arī ieceri par jaunu mobilizācijas datu sistēmu, kur katram būtu jāreģistrē ziņas par dzīvesvietu un nodarbinātību. Tos, kas izvairās, plāno sodīt, piemēram, ar autovadītāja tiesību atņemšanu vai bankas konta slēgšanu. Mūsu aptaujātie frontinieki gan uzskata, karā maza jēga no tiem, kam nav motivācijas. Mēs esam brīvi ļaudis, kā katrs grib tā dara. Esam brīvi cilvēki. Ja negrib aizstāvēt savu tēvzemi, tās ir viņa tiesības. Tātad viņš nav savs tēvzemes dēls. Un viss? Tātad tā viņi ir audzināti. Un tad nevajag viņus nekā sodīt. Kādi tur sodi, lai tad palīdzētu tiem pašiem ziedojumiem? Kā var tā, lai palīdz? Pats nu pat izgājis īsu ārstēšanās kursu, ir gatavs doties atpakaļ uz fronti. Es pats saprotu, ka tas var būt ceļš tikai vienā virzienā. Nereti tā ir, jo ar tādu ienaidnieku daudzskaitlību kā viņiem. Bet paldies Dievam rokas, kājas un galva man vēl ir vietā. Ir jādodas palīdzēt saviem biedriem un aizstāvēt savu tēvzemi līdz galam. Odita Krenberga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Kīvas, Ukrainā.